Labrīt, Toms ar trajektoriju pie mums. Jā, es jau redzīmu sākumā teicu par notikumu pirms gada ar lielo krusu un vētru Zemgalē un Kurzemē. Pirms gada bija tā reize, kad panorāma nesākās ar ziņu virsrakstiem, pieteikumiem, ko šovakar stāstīs, bet bez komentāriem šie kadri gāja, jo visi Latvijā zināja, kas ir noticis, un tie spilgtākie kadri no Zemgales un Kurzemes ar nolaustiem kokiem, sakapātiem, labības laukiem, izdauzītiem stikliem, sagrautām mājām, un pat cilvēki bija cietuši, viens no zemniekiem bija nofilmējis, kā ir uz lauka krusas sakapāts, laimīgs, ka dzīves palicis. Toreiz arī rīts iesākās ar ziņu par karstāko nakti Latvijas meteoroloģisko novērojumu vēsturē, tātad Skultē, kas ir Limbažu novadā, tajā Skultē bija 25,6 grādi zemākā temperatūra nakts gaitā, un tas bija viens no iemesliem, kāpēc dienas vidū pēc tam negaisa varēja izaugt tik pamatīgi un postoši. Šogad mums ir bijusi cēsu puse ar vienu līdzīgu negaisu, protams, krietni vien mazāk un Bauska, kur arī šogad piedzīvoja 11. jūlijā Lielgraudu. Krusu dažviet apkārtnē Bauskas novadā, bet pašā Bauskā bija liela vētra. Vēl nākamā nedēļa ar aizdomīgiem apstākļiem, pagaidām gan precīzi izteikt prognozes ir grūti, bet karstums nāks, karstums būs ar augstu mitrumu. Kopā ar ciklonu, kas nozīmē vēju, kas tos negaiss mākoņus var iegriezt un veicināt arī lielgraudu krusas veidošanos, tā ka nākamā nedēļa neies tik mierīgi, kā tas ir šajās dienās. Šorīt ir brīdinājums par miglu spēkā un joprojām Zemgalē par atsevišķām vietām, kur ir joprojām upju krastos aplūduši lauki. Un dzeltenā līmeņa brīdinājumi tad ir tāda mierīga un rāma, bet tuliņi tad... Mierīga brīdinājumi. Tā spriedzīt visu laiku uztur, jā. Jā, spriedzīt, jā, lūdzu. Tātad rīts daudzviet miglains, valsts austrum daļā arī dzestras, bet dienas gaitā spīdēs saule, laiks būs silts un, kā redzams, dažās vietās Latvijā kādi atsevišķi lokāli lietus un negaiss mākoņi izveidosies. Lielākie no tiem būs Latgales dienvidu daļā un temperatūra 20-23 grādi, valsts dienvidos vietām līdz 25 grādiem. Rīgā lietus nav gaidāms, diena būs saulaina, šobrīd ap 17 gradiem, pēcpusdienā 23 grādi, rīt un parīt laikapstākļi bez lielām izmaiņām pārsvarā saulains laiks, atsevišķās vietās pa kādam lietus un negaiss mākonim un gan ceturtdien, gan piektdien temperatūra pēcpusdienās no 21-22 gradiem piekrastē līdz 23-27 gradiem pārējā valstī, brīvdienās gan kļūs vēsāks un vējaināks.